ka no Valmieras atskriet uz nenopietnu raidījumu, kā mums sauc, starp citu, tavs prezidents Uldis Pūcītis tā pateica, bet jau ir atvainojies, nevis atvainojies, bet mēs viens otru nesapratām. Renārs Rode, paldies, kā atnāc. Paldies, paldies, Renārs. Emocijas, prieks, laime, azarts! Apceļo pasauli kopā ar Formula 1! Baudi labāko Eiropas futbolu, Čempionu līgas izslēgšanas spēlēs vai izvēlies Latvijas preci un atbalsti savu komandu Latvijas futbola virslīgā! Emocijas, prieks, laime, azarts! Azartisks piedzīvojums kopā ar BetSafe! Pie mums ir Runcis Renārs, bet ne Jānis Kirmuš, bet Renārs Rode. Daudz varbūt Renāru atpazīst no tā, ka viņi vienkārši pazīst vai redzējuši televīzijas ekrānā, jo viņš ir bija arī Exos. Tāpēc, Renāri, es sākšu... Futbolists, jā. Spēlētājs. Tagad jau treneris. Tāpēc es sākšu ar elementāru lietu. Ir kaut kas tāds vēl tev palicis, ko tu Exos neesi izstāstījis? Nu, es nezinu, ja godīgi. Es tieši braucu domāju. Bet... Nu, jūs varat mēģināt, es nezinu. Bet paga, no. Komentāros rakstīja, ka tu neko nestāsti, tāpēc ir cerība, ka tu mums pastāstīsi vairāk nekā tur. Mēs jau arī klausījās ar Kasparu. Kasparu klausījās? Klau, šajā sakarā jautājums, tu beidzi karjeru un komentēji spēles, tad eksi. Nu tā, zin kā, mediju. Bišs šoubiznes tā kā iekšā. Jā, šoubiznes. Kāpēc tu nesanāca varbūt... Tālāk negribēji, nesanāca, jūti, ka nav tavējies. Tieši kaut kādās tādās lietās? Jā. Nē, es baigi nerāvos īstenībā. Nebija tā, es biju Exos, pietika. Nebija tā, ka es baigi tur, nu, bija forši, bet man pietika. Kaut kā... Spēles komentēja? Bet tur bija maz vispār. Maz? Jā, tur mēs, ka divas, trīs tikai. Patika? Jā, interesanta pieredze. Bet, nu, es tāds, cik es sapratu, es atbez... Ā, tu tekšu uzrakstīji, es bez emocijām. Es tev uzrakstīju. Nu, jā, nu, tad tur likās, ka tev Exos atveda, piesēja un nolika sēdē. Un strāvu celmiņš, es tiktu laikam, jā, ka to pasaki, jā. Nē, nu... Tāds cilvēks tu, jā? Mierīgs. Jā. Nu, es tā arī domāju, ko runāt, ko nerunāt un tā. Tā mēs gan nedomājam, mēs vienkārši runājam. Jā. Bet tā kā pārēj, okei, okay, tev cik gadu, kad beidzi karjeru? Nu, galvā es beidzu jau, man bija 30. Jā. Un, bet oficiāli es pateicu, ka man bija jau 31. Bet reāli es jau... Tu agrāk pa mani redzi cilvēku arī beidz karjeru. Jā. Un, okei, okay, tu beidzi tā kā, pilnīgi, nu, ir standarta variants, man kā sportistiem, ko lai tagad dara ar savu dzīvi, ja? Vai tev bija kaut kāds jau plāns? Ka tu... Jau sen, jā. Es par trenēšanu uzreiz varu teikt. Kaut ko, es nezinu, pirmo reizi aizbraucu uz Čehiju, un tad jau es par to domāju. Jau kaut kā gatavojos pašceļā, pēc tam vēl spēlējot, jau vienu licenci nokārto Īrijā, un tad pat druskai uz to gāju. Tā kā nebija tā, ka es nezināju, ko darīt. Nav, no, piemēram, es tagad esmu tavs kolēģis. Un es esmu ārver pa kāds kolēģis. Jā, ģenerāla direktors, starp citu, ar nopietniem cilvēkiem, kādiem dzerālu. Nebiedē, nu tomēr es pat tagad jau, es zināju vienmēr, un tagad vēl, kad pat tajā amatieru līmenī es sajūtu to atbildību, tās problēmas, to visu. Tas taču ir tāds, nu, nepatīkams darbs. Trenēt? Jā. Kāpēc nepatīk? Patīk? Nu, pastāst. Nu, jā. Man patīk, jā. Nervi, atbildība. It īpaši ar jaunajiem tev daudz jāstrādā. Jā, bet nē, nu, man patīk. Man, nu, ir atbildība, bet kaut kā, nu, ja es gatavojos tam diezgan ilgi un es nezinu, nu... Nav? Nu, kādi ir lielākie mīnusi trenera arodā? Nu, man tā grūti tagad pateikt reiz tādu, ja, nu... Nu, guli tu normāli? Labāk nekā, kad es spēlēju. Nopietni? Jo. Interesanti. Jā. Bet tu biji kā treneris, tu sākumā individuāli trenēji kaut kāds cilvēks ir nemaldos, ja? Minimāli. Un pēc tam tev pats meklēja, uzaicināja? Es satikos ar Dāvu Daugavietu. Un kaut ko mēs pārskā vārdām runājām, un tad viņš pateica par Albertu variantu. Kaut ko sazinājās ar Artur Zakašēski, un tad mēs sazinājāmies un viss. Un tad... Tu ir lielajā komandā, ja bija jauniešiem? Albertā? Jā. Es biju sāku ar uzreiz lielo komandu asistēju, un pēc tam man iedevu jauniešus vēl. Tu Arčam asistēji? Jā.
Jā. Tagad mazliet off topic. Kas Albertā trešajā līgā spēlē? Mums vajag inside scoutings notiek šobrīd. Es pat tagad nezinu. Pirms, nu, vispār varēja spēlēt arī Arturs. Mūsējais Arturs Ozola. Starp citu, šis raidījums būs nākošu otrdien, un otrdien tas nozīmē, ka jau divas spēles FKPPK BetSafe nospēlēs gan pret Upasciem, gan Pļaviņas mūsu svētdien kausā. Kāpēc tu smējies? Nu, man patīk tā atbildības sajūta, kāda žīga to. Tā, mums ir tas un tas, un mēs darīsim tā un tā un šitā. Bet okay, bet cik ilgi tu biji Albertā? Nē, pagais par Albertu gribu. Te mans, tas treneris, es tagad tāpēc pasaucu. Es turu mūt. Kāda vispār sistēma, priekš kam Albertam ir trešā komanda, ne, komanda trešajā līgā? Tur ir spēlētāji, kas netiek pirmajā komandā. Tādi, kas jā, pa 18, un lai viņi būtu... Un trenējās regulāri 4 reizes, 5 reizes nedēļā? Tur ir arī tie, kas agrāk spēlēja Albertā, aha. Tie, kas jau ir, kā mēs teicām, tur veterāni, jā, 24-25 gadīgi, jā. Un tad viņiem, lai būtu, jā, arī uzspēlēt, jo viņi pirms tam pārgājas Māru, mēs pa Māru spēlējām, un tad viņi... Tad kopējais trenīs, cik es zinu, tā bija vismaz divreiz nedēļā, un, bet tie 18 katru no, jā, treniņu. Būs grūti. Nu, mums mājā neviens treniņš nav paredzēts. Nav laika. Uz emocijām. Nē, mums vienkārši spēlē kā virslīgā katru ceturtā dienas spēle. No. Ok, sorry. Es sapratu, kas ir mūsu... Nu, trubā mums būs. Ok, bet Albertā, tu cik tu notrējies, bet cik tev bija Albertā? Gadu kaut kādu vai divus? Nē, nepilnus divus gadus, jā. Viņš jau paspēja paspēlēt arī pirmā līga. Jā, tas, ko es pamanīju, jā. Nepilnus divus gadus Albertā, un pēkšņi es lasu ziņās, tas psihie Valmierieši ir savākuši tevi savā štābā, jā. Kāpēc psihie? Nu, kāpēc psihie? Tu pasties to visu klubu vadību, kas sēž tribīnēs, vienkārši necenzēt lamājās un dzene savu komandas priekšu. Ne, labā nozīmē, tiešām. Par kuriem tu runā? Vadību? Pa Valmieris, ne jau to jūsu super Ralfa bosu, jā, bet pa pārējiem, nu kā, visi pūcītes, visi tribīnēs, viņi fano pa savu komandu, tā ir tāda vadība, ko es redzu tribīnēs, kur reāli fano ar emocijām, mauc un super. Man, nu, tas jau forši. Nu, es jau saku, ka forši. Tad vēl viens psihopāts Jurģis Kalns, jā. Gats Kalniņš, jau ar nav zinākās, saka, nekada bumpa galva dabūjas ar tās psihs, jā. Un tu vēl tajā kompānijā tādā ziņā. Nē, viņš ir līdzsvaram, viņš taču vispār guļ. Kā tu tur nopļuvi vispār un kāpēc viņi izdomāja pēkšņi, ka mums vajag rodi? Nu, kāpēc jo Renārs Valmieris dubliers te trenē. Jā, kāpēc viņi izdomāja... Nu, pagaidi, nu nesaki, ka tu nezini, nu bija taču sērunā. Nē, nu jā, īstenībā viss bija tā, ka es ik pa laikam sazinos ar treneriem vai ar ārzemēs treneriem vai cilvēkiem, kas ir kāpēc ar futbolu. Kāpēc ar mani vēl nesazinājies? Nu, tikai tagad par treneri. Nu, un tad sanāca viena diena, ka mēs ar Tamo satikāmies. Un vārds pa vārdam, un tā tālāk viņš teica, Valmier meklē treneri. Un tad kaut kāds sakontaktē, reāli 5 minūšu laikā. Viņš bija domājis, ka viņu meklē, gan jau, viņu meklē. Renčik, pēdējām kam nām? Viņš tā teica? Nē, viņš jau tur mazāk bija. Jā. Viņš vienkārši tā, nu, palīdzēja. Nu, sanāk tā, jā. Tā kā, nu, teica vārdu, teiksim tā pa manī. Un tad visam es... Ilgi domāju? Nē. Pa lielam īstenībā tur pat pie galda jau tā. Jo, nu, principā teicu, es esmu Latvijas otrās speciālās futbola līgas komandas galvenais treneris. Nē, nu viņš arī ir galvenajā komandā šobrīd, kas līderis. Tu taču palīdzi arī galvenajai komandai procesā. Es tā, jā. Par ko atbildi? Par aizsargiem. Aizmēr, par fiškām? Nu, arī. Jo es atbildu par fiškām mūsu komandā. Nu, jā, nu, vienīgi tagad tik tāds grafiks, ka tur baigi daudz, tur nav laika. Nav grūti tādā komandā par tādu spēles stilu atbildēt par aizsargiem, jo ļoti augsta spēlē, ļoti daudz uzbrūk, nu, tas ir grūtāk, ne? Vai tā no malas tikai liekas? Nē, nu, var būt savādāks funkcijas vienkārši, tev nav jāsēž dziļi, jā, tur kaut kāds cits lietas attiecīgi, nu, bet analizējam, skatāmies, jā, un mācāmies, vienīgi saku tagad, nu, nav tik daudz brīvā laika, jo tā viņam jau kaut kāds teorijas, treniņi, jā, viss tā gatavošanas, kur tev līst, kaut kādām vēl tur papildus kaut kādām lietām. Bet kādi? Par futbolu mazliet. Nav sajūtas, ka Valmierai pietrūkst pieredzes centra aizsargs. Tomēr Jakuba, Balodis, Veips, visi jauni puikas.
Jā, bet pieņemsim tas pats balons, jo viņš jau izskatās zolīti. Skatīt tabelē. Viņi... Jā, pietrūkst kaut kādas komunikācijas, varbūt tāda... Arī vārdsargs diezgan jauns. Nu, visa komanda reāli. Jā. Jā, bet nu, viņi aug, viņi progresē, nu, tāpēc jau mēs esam tur, lai viņiem palīdzētu. Tici, kā ar tik jauniem aizsargiem, vārdsargiem var kļūt pa čempioniem? Tāpēc gan, ne? Nu, tomēr tur Rīga, RFS pieredzes daudz vairāk. Jums olimpāri bija visi jauni aizsargi un tā, neko nekā par čempiem, bet tu nebijāt. Nu. Nē, nu labi, Skonto bija... Bet mēs arī īstenībā Skonto bijām. Nu, es saku Skonto, tāpēc tu oponēju. Tu iesiet golu, bet mēs pacēlam kaut. Desmitais gads, jā. Kad jums ļoti jauna komanda bija. Jā. Ticis, jā? Jā. Nu, ticība tā ir laba lieta, jā. Okay. Lai patiesībā reliģija iet mazumā pasaulē, tagad tā runā. Bet klau, kāda ir tā... Nu, tu esi dublieru komandas treneris, principā tu vari tur ietekot savu skatījumu uz tām lietām, ja tev ir jāpielāgojas tā kā Jurģi Kalni, galvenā trenera kaut kādai vizijai, un jāgatavo otrā, tā kā dublieru komanda jāgatavo pēc Jurģa sapratnes, stratēģijas un... Nu, vai tu vari pats jā, savu? Jā, mēs jau pašā sākumā sarunājāmies, ka... 4-3-3 arī spēlēt, ja? Nu, tu izpētīji jau, jā. Nu, izpētīji. Nē, tavu komandu es neredzēju, sorry, bet Valmiera spēlē 4-3-3. Jā, jā. Un tad arī tev ir uzdevums neizdomāt. Nu, jā, nu, mēs jau sākumā runājām par to, kad vajadzētu pielāgoties pirmajai komandai. Plus, jā, piemēram, notiek kaut kādu maiņu, lai spēlētājs jau... Ir aklimatizējies tā kā. Jā, es saprotu. Jā. Bet tev ir iekšēji, nu, varbūt, ka tev arī šī schēma ir tuva. Un ka tu pats arī, ja tev nebūtu tās komandas no augšas, ka nu, tā pats spēlē, tev nav kaut kāda iekšējā konflikta, ka tev gribas, nezinu, 4-2-3-1 spēlēt, vai tur, nezinu, 3-5-2? Man jau pateica uzreiz, ja kas es varu darīt, tā kā es redzu, bet... Un pie vienu nopirkt autos virtus Rīgu. Nu, ja klubs grib, tad, nu, teiksim tā, esmu izpildījās. Nu, tu izpildījās, tas izpildījās tā kā gans. Es redzu, varbūt, piemēram, kaut kādī, nu, tur ir savādāk spēlētāji, tad varbūt kaut kas bišķi jāpielāgo, bet tā visa lieta ir, var teikt, viens tas pats vienīgi, ja tur piemēram nāk pie mums, jā, no pirmās komandas, tad skaidrs, mēs spēlējam tāpat, nav ko, nu, tur nav ko izdomāt reāli. Mm. Bet ja mums piemēram tanī dienā ir vairāk puiši tieši no dublieriem, kas varbūt pat nebija izgājuši pirmsezonu, tad es varbūt bišķi pakārtoju, lai būtu viņiem vieglāk, teiksim, lai jo tas nianses, nu, viņiem būtu jāzina jebkurā gadījumā. Tu tagad mācies par mācībām, starp citu man ir jautājumi, kāpēc ir un tā tālāk, par to parunāsim uz pro jau, ja? Nē. A tikai? Jā. Nu vienalga. Tikai. Tikai, teica Misters C. Kuram beidzas decembrī licence. Tikai A, bet jau ir C, B un tu būs A, un tu biši tev jau kaut kāda savas. C man nav sapcīt. Nā, man tur cits C ir, man C ir to valsts kaut kādi tie, nu tas cits kaut kāds. Vienalga. Karoči, jautājums, ir taču jau sava kaut kāda filosofija, pareizi, kā tu redzi savu komandu? Jā, mums ir, mums ir, kad mēs mācāmies, mums ir tas jābūt. Pastāsti, lūdzu. Man interesē kā trenerim, kas par, vismaz, kas par sistēmu? Sistēmu? Var mainīties. Vispār sākums man patīk tas Roms. Roms? Jā. Tā maza Roms? Jā. Jā. Tāds veids patika, jā. Bet tur ir vajadzīgi attiecīgi malēji aizsargi, nu tādi, kas jā. Var... Bet redzi, vot, Kristiāni, pastāstīšu tev, ka vienalga viss atkarīgs no spēlētājiem. Tu vari tev, nu, es domāju, Renārs piekritīs. Tu vari filosofēt un domāt, ko gribi, tur nezinu, kā Brazīļa spēlē 4-2-2-2. Bet tev ir tie 25-27 cilvēki, un tu tāds, jā. Ko man arī jums darīt? Nu, tieši tā, vai ne? Jā, arī, bet, nu, tu var veidot kaut ko, tur var skatīties, kas un kā. Kurā gadījumā arī skaidrs plus, mīnus reāli spēlētājiem, kur tu ko var ielikt, jā. Ir tas pats no šīs tas, kas kā mēs spēlējam Valmierā, tur viegli īstenībā pāriet kaut ko citu, to pašu rombu. 4-3-3 vispār, tur arī uz 4-4-2, es domāju, bez problēmām pāriet. Jā, un tāpēc tur var tā veidot. Un tad tu skaties, ja kurā gadījumā es skatos, ko var jaunu, nav baigi laiks, bet visādas nianses, no kurienes kas notiek Instatam pieeja tagad man ir. Tev ir pieeja Instatam. Man tomēr komentē. Man arī nosacīt. Klau,
Pirmā līgā, man liekas, neviena zaudējuma vēl nav. Pirmajā nav. Vietā. Kāpēc vēl? Bet vai tu jūti, ka tas ir godīgi? Tomēr jūs malcat, tur es skatījos sastāvus, jums tur puse virslīgas spēlē. Nu, reāli, nu, kad nāk no virslīgas, tad ir skaidrs, nu, ka jāuzver, tur nav varianta. Ir bijuši, kad no virslīgas mazāk spēlētāji, tad, protams, es atgan, nu, nezinu, kā pat pateikt tad. Nu, nepatīkamāk, bet nu, tā kā izcīnīts tāda grūtāk, laikam tā. Bet tāpat jūs malcat, taču bez konkurences. Nu, nē, nu, tādā bija, ziņā, ka jūs dublēri komanda, kas pati jūs viss sagrauja, tad no jūs tur pat arī paliekat. Jā. Vai tas kaut ko ietekmē vispār to mūdu, sajūtu? Man konkrēti nē, un domāju, ka spēlētājiem nē. Tur ir, viņiem jau ir ļoti labi iespēja tie, kas piemēram pat netrenējās tagad pie pirmās komandas. Viņiem ļoti labi iespēja sev parādīt tur, ja viņi labi spēlē, nu, tiec pirmajā komandā. Es jau vienā no raidījumiem Jurgim Kalnam metu akmentiņu viņa lauciņā. Penkevits, Raševskis, Kaušelis. Laikam, es toreiz par Penkevicu tikai teicu. Trīs spēlētāji, kurus Valmiera piesaistīja. Es saprotu jūsu intereses, Jurgi intereses, bet vai pašiem spēlētājiem nebūtu labāk palikt Daugavpilī, kur es zinu, ar Raševski rēķinājās kā pamatsastāvu virslīgā. Par Kaušuli neesmu droši, visdrīzāk tāpat kā Valmierā būtu. Un tas pats Penkevics jau būtu, laikam, aizvadījis tukumā ap 10 spēlēm. Kā tu to redzi? No, vispār es domāju, ka Valmierā ir reāli ļoti labs trenīgi process viskopā. Viņi ārpus futbola arī, nu, teiksim, ne tikai uz laukumu, bet tur darbojās Ivo Lakuč ļoti labi viņiem attīsta. Un es domāju, ka tas viņiem ir ļoti labs stats. Jā, Valmierā viņi pēc burgeriem nevis ir, bet skrien. Nesaprotu, bet okay. Pastāsti man lūdzu par Ivo Lakuču, tad jā. Tev kā... bēru toni, viņš neejam līdz Renāram. Es saprotu, jo Renārs tā, bā, un mēs abi divi tā, bā, tad viss būs aizmiguši jau. Tev kā futbolistam bija kaut kas pārsteidzošs? Nu, skaidrs, ka tu nedari tos vinrojumus, bet... No Ivo? Jā. Nu, kaut ko jaunu ieraudzīju, jo tomēr tas mazliet no citas operas. Kaut kas... Jā, arī jauns, arī kaut kas tāds, ko es aizmirsu varbūt, kaut, nu, tā kā atgādinājums un tā, bet interesanti pieeja, nu, jebkurā gadījumā, baigi. Nu, Ivo, kā tu vari to raksturot? Kaut kas interesants? Visu laiku domā kaut ko jaunu, lai neapnīk futbolistiem. Tikai iedomājies, kad mēs tur trenējāmies un vietas. Nu, rutīni, jā. Jā, mēģinu visu laiku, nu, to nepieļaut. Tad man patīk, ka viņš, piemēram, jā, tur liels lodas kājām, tad viņš veido, piemēram, kaut kādus nu, uzdevumus treniņu zālē, piemēram, uz rokām, lai tas būtu balansīs. Tādas interesantas lietiņas kaut kādas. Nu, viņš, jā, man patīk. Fiziskās sagatavotības treneris parasti nemīl komanda, futbolisti. Nu, tā. Nē, nu, es domāju, ka viņam ļoti labs attiecības. Jā, viņš tāds jā, prot. No, viņš mums, nezinu, kā pat. Atvērts? Jo. Rubrika Reļiņa debilēs jautājums. Ir enerģija, ienāk iekšā telpā, uzreiz enerģija ir. Vai Ivo uz treniņu ir braucis ar BMX-u? Nu, es neesmu redzējis. Ar parasto Ričuku, jā. Parasto Ričuku ir braucis, jā. Davai, sorry, es pārāk daudz paņēmu. Ko tu? Nē, nu tu ņēmi, es jau aizmirsu, ko es gribēju jautāt tā kā. Jā. Kāds, tu pagājuši vēl trenēji tā kā no pirmās līgas klubu, un gan jau sekoji arī vislīgai līdzi. Nu, minimāli. Ah, minimāli, jā. Nesanāca baigās. Nesanāca. Jūs vēl jautāt vienkārši, kurš no komandu stiliem, kamēr tu pats nebija Valmieras sistēmā, no virslīgas tev pašam likās tās tev tuvākais? Nu, to es nevaru tagad atbildēt. To nevaru atbildēt labi. Bet kāds Jurģis ir kā priekšnieks? Labs. Jums tur subordinācija baigi ievēroja, ja tur tā nevisai? Nu, viņš, nu, es domāju, ka ja kāds kaut kā pārvēr, tam vajadzīgi, tad noteikti, bet mēs jau visi esam mierīgi. Adekvāti, jā, nu, mēs saprotam, kas un kā. Tev ir, kas ir, es zinu, mums bija tiesnieši kaut kādi, laikam, ja tiesnieši rādīja, kas viņam tur līdz vienmēr, tur spēli, tu viss ekipējums, ja? Kas ir trenerim, kas ir trenerim Renāram, nu, kas ir tavā somiņā uz spēli? Man īstenībā mainās ik pa laikam, jo es spēli pārbaudos, tā ir tā, kurā gadu, kas man labāk patīk. Man ir makets, pieņemsim, jā, lai es varētu uzzīmēt kaut ko. Tad... Piebildi redzēju Renāra mašīnu, neliels Volvo, ir nemaldos, ja? Jā. Neliels Volvo stāvēja zīvot. Numurs vēl... Nav svarīgi. Stāvēja zīvot neliela mašīnīte, kurā garais Renārs ielokās iekšā mazā Volvicītī, kur aizmugurē vietas nav, jo aizmugurē stāv vienkārši makets. Nu, pa mašīnas aizmugurē sēdeklī, ja?
Labi, piedod, tā bija mazā līriska atkāpa. Jā, un tā kā... Jā, tas mazais makets, tas nav tas lielais makets, to es nesēšu tur. Kāpēc tu viņu atvedi uz Rīgu? To lielo maketu? Tu gribēji mums kaut ko parādīt? Nav līdzi. Ne, jau tagad. Citreiz redzēju. Tagad tur jau viss normāli. Tagad tur ir tenis tīkls. Nu, ne tenis, bet tas futbola tenis. Tenis bols. Tenis bols, vēl. Tātad makets, tenis bols? Nē, tas nav. Tenis bols uz spēli. Spēli. Nē, nē, nē. Makets... Chronometrs? Nē, pulkstenis. Man arī nav chronometra, man ir pulkstenis. Jā. Svilpe? Svilpe. Nē, uz treniņu vai uz spēli? Uz spēli. Spēli. Spēli svilpe? Nē, nevajag. Au šita iesildīšanās? Nē, neizmēr. Bez svilpes? Jā. Es arī ne. Jā. Kaut kāda grāmata, Jurijs staigā kaut milzīga grāmata, tur tādu aizpild kaut kādas tabulas un... Nē, tas man mājās tā, man iedeva vienkārši LFF to plānotāju, ot šitādu bībeli. A, tur, kur viss jau sarakstīt? Nu, nekur sarakstīt, pats pildi, var ierastīt. Konspekts, nu tas klasiskais. Ā, tu nemācījies LFF. Nē. Nu, un pildspa obligāti, lai mājiņas varētu rakstīt no kaut kas. Kas vēl? Mazais man tāds arī tāds mazā tāda, nezinu, lapiņas ar futbola laukumu arī. Tas man. Ā, ko tu tur rādi? Ā, un tas te, nes iPads, bet planšeta. Planšeta, stāsti, tā konkrēti. Tas jau komandas. Nu tur ir tie set pieces. Oh, of course, jā, yeah, kas? Standard situācijas. Set pieces. Ah, set pieces. Corners, set pieces. Jā, var jūs skatāt, tā nav LFF skola, bļē. Tas ir set pieces, man. Lodzo, set pieces. Tik slikti nav, es taču tā nedaru. Es vispār nelamājos. Tu esi emocionāls? Nu, jo futbolā, kad mēs spēlējam kopā, tu vispār gulēji tur aizmugurē. Nu jā. Jūs tur ar Vitāliju Smirnovu divi. Kāda? Es ar Dubru biju? Jā, Dubru. Tas bļaustījās pareizi. Vai tev viņš bļaustījās? Jā, viņš jā, tu mierīgs bija. Jā. Nu? Nu, nē, nu, man liekas, nu, beigās gan es mājies, ka tāds emocionāls bija. Sākumā tā vēl tur taustījos. Trinājies, jā, kaut ko? Jā, tagad, kad trenēju, vispār jau mierīgs, bet brīžiem uznāk jā kaut kas tāds. Kas visvairāk tevi besī, kad tavos spēlētājos? Un kas tevi, nu? Nedara darbu. Vienkārši nedara darbu. Slinks vai kaut kur neaskrien līdz galam. Nu, kaut kas tāds. Tas, ka kļūdās. Jo tu jau būtu, tev būtu forma, buču, tu tā aizskriet, vai ne? Jā. Nu, šeit starp citu es varētu palielīt. Renārs varbūt nebija tur super kaut kāds talentīgs, bet cītīgs gan bija. Un laikam tas arī par to arī ir stāsts, jā? Nu, es ticu, ka ar darbu tu var panākt daudz ko, un tāpēc arī es to prasu. Nu, jo daudz ir talentīgi, bet kaut kā... Un tas ir tā mazliet klišejiski, bet tiešām tā ir. Bet tas ir, nu, ka tu neiesi tukšos vārtos, nu, piemēram, no 2 metriem, nu, es varu to saprast, ar visiem jā. Gadās. A, ja tu 3 reizes līdz pēc kārtas neaizskrien līdz galam, kur tev vajag aizskriet, nu, piemēram, tas nozīmē, ka tu vienkārši esi... Nē. Nu, vai esi nu kas? Slinks, vai nu debils, vai nu... Nē, nu, tā arī ir, ja tev saka trīs reizes, ka tev agrāk jābūt. Agrāk teica, jā. Vienreiz pasaka, ok, otrreiz pasaka, jau. Jā. Trešo reizi es netaisīšos. Nē, viss. Jā? Nu, visāds tāds niansīts, un pa ko runā visu laiku, vai, nezinu, nu, reāli pēdējā spēle arī bija. Nu, mēs sakam, nelēs centrā spēlētāji, piemēram, jā. Nu, no malas iekšā, jā? Jā. Un laiži iekšā, problēmas sākās, nu, prums, ka sāks besīt ārā. Sanāk, kaut ko neklausās, kaut kas, jā. Nu, otrs plus treniņā uz par to visu laiku jāstrādā. Ja tas treniņā netiek darīts vai neprasīts un spēlē, tu peši prasi, un tad tam jautājumu pašam, tad mani jautājumu pašu sev, jā. Nu, tāds lietas. Bet kā tu gadēji, šis spēlētāji, tu esi viens, tu esi kāds, tu esi renārs kā renārs. Bet tev komandē, nezinu, 25, 7, 8, 30 pofīt cilvēki, ja? Un, citreiz 30. Jā, katram no viņiem, pirmkārt, kā tos vārdus viss atceries, ja? Citreiz tās sanāk. Tas vien abrīdiem, kā tos vārdus, bet okay, vārdus var laiku iegomēt un tā. Jo mani vārdi ir sūdīgi. Bet, nu, katram cilvēkam ir tā, nu, tā savā, nu, savā attieksme. Vienam patīk, ka uz viņu bļauj, tas viņam strādā, ja? Cits, ka uz viņu bļaus, viņš vispār aizies cieti, ja? Un tā gradācija tajā brīdī, kādos kompis galvā šansē, tā procesa laikā, kurā brīdī tu zini, kuram vajag uzkliet, kuram nevajag uzkliet, kuram vajag savādā, kuram vajag šitā. Jo tas viņi visi ir kā vienkopus ir, un tā emocija jau ir viena lielā. Nu... Kā tu pielāgojies tam?
Pirmkārt, mums jāiepazīst spēlētāji, lai saprastu. Ja cilvēks tev liekas, ka nu, viņi to nevar bļaut uz viņu, bet pēc tam parunā viņš šo... man vajag. Man tā bija, es jau teicu šeit. Ja. Man nevajadzēja, lai man bļauj virsū. Nu, pa kaut ko konkrēti, jā, bet reāli es pats sapratu, ka es taisu kaut kāds, nu... Es pats zies. Zinu, ko tu man vēl to saki, jā. Jā, un tā kā kuram spēlētājiem, bet es tā personīgi nevienu mēģinu vispār neaizskat, jā, vispārīgi es runāju un tiešām par mēģinu runāt par lietām, kas tiešām netika izdarīts. Spēlētāji nākpēdējais runāties, tā kā? Nu, paši, tā kā treneri vajag parunāties. Domā kaut ko, nu kādā ziņā. Ne jau piedāvāt naudu. Tā tev pietiek, bet es domāju vienkārši, nu tā kā treneri vajag, man ir kaut kas sasāpējis, man ir treneri, man ar tevi vajag parunāties. Nu. Ir kaut kādi, ja tu tā vispārīgi tur nāk, iet, viņi tur staigā, tad tās diša stāv vidū un viņi tur migrē visādi. Nē, nu nav bijis tā, piemēram, Valmierā nav bijis, kad piemēram, kāds pienāk kaut ko, Albertā gan bija, kad piezvanā vai kaut ko parunājām. Nu, cik, nu, jā, nu kā, nu, tie veterāni? Nē. 25 gadīgi, nē. Renārs Rode, izsaka kaut ko spēlētājiem Valmierā, zin? Es nezinu. Nu, es kā, tu taču jūti? Nu, nē, nu, es tiešām nezinu. Varbūt kāds maz... Eksas skatījies, kāds. Lūsiņš, piemēram, taču, nu, zinās. Nē, nu gan jau viņš zinās. Treneris? Renārs? Vai kā tevi sauc? Nē, viņš gan. Trener. Man, jā, sākumā vispār bija vajag jocīgi, ka man saka treneris. Zini, kā ģirdzīgi, tu saka tevi. Tev nav tā? Nē, tas nav jocīgi, man ļoti smieklīgi. Man jā. Arī čatā WhatsApp trener, man tur šitā mugura sāp. Saku, kāds trener? Nu, ok, labi. Pēc tam pieradīs. Jā. Sākumā, man svilpi sākumā bija jocīgi. Jā. Svilpi, tad dabūju skrien. Tagad jau viss, jā, cēlā. Sākumā likās, ko es daru, kāpēc viņas moci, jā. Tagad nē, tas ir normāli. Renār, jā. Es gribēju pajautāt, skaties. Tikai to, ko es atceros. Jo Antons Jore, Starkovs, Pahars ar Astafjevu tev bija. Jurgis Pučinskis, pie Pola tu nespēlēji. Es pie īsti nebija, es biju Olimpā, tad pie Jors biju. Nu, par mums zināmajiem, jo tu biji Malaizijā, tu biji Čehijā, Dienvidāfrikā. Dar, jā, tur, nu, mums tie cilvēki neko neizteiks, bet jautājums ir kāds, kurš no visiem treneriem, varbūt tie būs arī kāds no tiem, kurus mēs nezinām. Uz tevi ot, lielāko ietekmi ir atstājis tagad, kad, nu, kad tu jau esi treneris, tu atceries visvairāk. Tamas Pērtī darba sarunāja. Tamas tev taču skonto nebija. Nē, bija. Bija divas gadus. Jā. Jo, piemēram, man skaidrs, man uzreiz, nu, Grigorčuks. Nu, zinām, esam dzirdējuši, paldies. Tev ir tāds no, viens, vai tu no visiem kaut no ko? No visiem kaut ko, bet tāds ir, nu, es jau pirms Tamas teicu arī Tamas. Jā, tas, kas deva tādu, man tādu grūdienu, laikam. Viņam neapzinoties. Tamas deva grūdienu, nice. Kur pastāst? Nu tāds nians, maz zināšanas, kas man mainīja to domāšanu futbolā reāli. Nu tā, nu pirms tam bija tāds tā kā taisnē. Un davai piemēru, lūdzu. Mums te visi futbola cilvēki skatās un saprot. Un ne tikai. Jā, man tagad atcerēties kaut kādas tādas, nezinu. Taktika, nezinu, psiholoģija, kas? Piemēram, pirms tam bija spēlēji un tevi bumba. Skatās tikai uz tevi. Tu iedos kaut kur piespēli vai pa ilgu turēs bumbu. Teiks tev kaut ko. Pie Tamaza bija, ka piemēram, mani bumba, un viņš man neaiztika, ja es it kā pat pa ilgu noturu bumbu. Tāpēc, ka vispārēj nekustās, baidās pat saņemt bumbu. Mm-hmm. Un tad viņš to ir samainīja, ka viņiem tur kā sāka uz viņiem jau tur prasības nākt. Un tad tas viss tā, nu tāpēc mums tad arī... Nu tā ir arī tas mehānisms. Jā, un tad tas bišķi samainījās. Nā, kā tas likums slavenais, ka vainīgs, kad kļūda, vainīgs vienmēr devējs. Tamas to citādāk redz, jā? Nu, es tā pieļauju, jā. Pieņēmēs, jā? Jā. Nu, skatās, kurā kājā tu iedod reāli. Tagad es vēl tāds, tagad tās niancītes vēl vairāk skatos un tā. Kurā kājā, kāpēc, jā? Ja tu augstā līmenī, tev dod, nu, ja tu esi šitajā malā, tur ir vārti, tev dod šajā, nāk no šajienas aizsargs, un tu dod šajā kājā. Nē, es tajā, lai tu uzreiz atgriezies un redzētu. Bet šitie, tā augstākā līmenī, tuvāk saviem vārtiem. Tu viss augstā līmenī to presē, un tev izriedz visi kopā. Nu, un tad kurš vainīgs palielu? Bet dublieros tu arī strādā pie tādām detaļām, jo tur daudz, jā? Jā. Tas manā skatījumā ir ļoti svarīgi. Viss tādas mazās nianses, kas pēc tam iziet lielajā laukumā. Vienīgais, mēs te tās teorijas taisam, lai viņi saprot, ka pēc tajā
augstākā līmenī ir svarīgi tās mazās nianses. Bet es domāju, nu, kā treneri, jūs abi esat ar miljonu treneriem strādājuši savā laikā, jo esat bijuši tādi staiguļi bišķi, kur ir daudz klubu bijuši. Ja? Kurš es? Nu, labi, nē, tu nē. Bet kā izpaužiet, jūs pats esat treneris, esi abi jūs esat treneri atvaidoši Rīgai. Ja? Pār to treneru savstarpējo konkurenci. Nu, sadzīvē vai kā, jo principā futbola treneris tas tās bišķi freelance profesija tādi. Ja? Nu, nav tā, nav kāda, ka o, es strādāšu visu mūžu, tagad es strādāšu pie savas virpes vienā klubā, nu, tā nemēdz būt. Ja tu nopietnā līmenī puslīdz to dari, tad jautājums, kāda ir tā treneru kā tāda, tu šo freelanceru treneru savstarpējās attiecības, jo tas kaut kāda konkurence. Jo treneru ir daudz, un tās vietas ir mazāk, un kaut kā tas savstarpējās. Es šito vēl tā neskatos vispār. Nu, vēl. Tās savstarpējās attiecības, kaut kāda fišķis tur ir. Man īstenībā vienalga. Vispār es nedomāju okay. Par nevienu. Nedomāju, vispār. Bet, nu, nopietni, nē, te var stāstu labu izstāstīt. Renārs, laikam, nē, jāatcerās, Tamas un Jurgis Pučinskis. Jā. Bija tie divi gadi vai trīs, cik tur, kad Skonto ar Ventspili bija galvenie pretinieki, un kad viņi tur arī presenēs viens otru. Nu, sapratu. Jā, bet te pašā laikā viņu bērni satikās. Dēls Jurgim un Tamaza meita. Mm? Jā. Ģim Romeo un Džulietas stāsti? Nu, iedomājies. Un tā bija, un tad, nu, un vēl pie tām viņi ir spēlējuši kopā līdz šim divi. Kas tā maza? Ineburgā. Meita. Viņam ir meita vēl Ventspilī, vēl viena. Ā, vēl veca? Nu, veca meita tā kā. Nu, es nezinu, nu, kādi 20 gadi viņi ir tagad, nezinu. Ok, skaidrs, jā. Es jau tā mazā hokejas biju redzējis. Nē, un tāpēc tās attiecības tur, vo tādā līmenī, ka tu tur, nu, tad vēl bija čempionāts, kad bija divas komandas reāli. Tā, tos... Nu, Skonto Ventspils, jā. Skonto Ventspils, un tur jau Skonto visu laiku labāk spēlē, skaistāk, bet neko nevarēja uzvarēt. Tad viņam punktus atņēma, un tad viņi tur, a, viņi vēl līdz šim spēlējuši kopā, tad viņiem vēl tā meita un dēls, nu, tur tā interesanti. Es domāju, ka Renārs šobrīd vēl arī, nu, pieņemu, ka nedomā tur, ka viņš konkurē tagad ar, nezinu, ar kādu. Nē, nē. Ar dublieru treneriem. Ar citiem dublieru treneriem, ar Koņevu, piemēram. Es pa lielam fokusēju sevi. Nu, es daru savu darbu, daru cik vien varu, mēģinu izmantot brīvo laiku, jā, lai attīstītos kaut kādas jaunas lietas. Nu, tu esi precējis? Nē. Ok, super. Tad man tev jāatrast, kāda ir man tavuprāt labākā frāze, ar ko uzrunāt nepazīstam simpātisku sievieti kaut kādā kompānijā? Ja tavs firmas pick-up line? Es sen neesmu bijis vispār kaut kādā kompānijā normāli. Tu zini, nē, normālā es esmu bijis. Ko, ar karu vairs nestaigājiet nekur? Kara arī brīvs tagad. Ā, tas jau Čomiņš, ja? Karšalskis? Nu, jā. Jā? Es nezinu. Jā, mēs, jā, bet mēs arī viņu sen neesam redzējuši. Es viņš Liepājā, pēc tam labi Kiprās. Jūs izšķīri liktenis Valmier Liepājā. Bet, jā, nē, viņu arī sen neesam. Kas jautrākais ar karu saistīts? Nu, vēl vien, šitas arī ir izdriešanas variants. Kas, žigājas, kas jautrākais ar karu saistīts? Un, dobri večer, mēs Ukraini, bam, bam. Fuj! Nu, bija jautri ar viņu, jā? Nu, es vienkārši, es jau tev teicu to kādreiz, ka ir diezgan... Kā to pareizāk pateikt, lai nevienu neapvainot. Jūs vispār dažādi esat. Jā. Nu, nepateiks, jā, ka jā, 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 ka jūs varētu būt jā. Čomi labi draugi. Kā tas vispār, no kuriet? Es neatceros, kurā brīdī. Es tikai atceros, ka kad mēs spēlējām jauniešos kaut kā, es nezinu, kur es biju. Mēs bijām abi Skonto sistēmā. Kā mums savaida tā, ka mēs spēlējam spēles, tad es pie viņam speciāli tur iespēju uzkāpu skājas, kaut ko vēl izdevu, nu tā. Viņš tāds pretīgs bija. Es maiz, ka nebija tāpēc pretīgs, bija normāls. Es vai viņš? Tu. Ne tu, bet kā viņš. Nē, viņš arī. Es arī, jā. Un pēc tam spēlējām kopā Olimpā, tad viņš man ar besīja ārā. Tāds, nu viņš pats saprot, ka viņš tāds besīgs bija. Viņš to saprot? Vispār, kāds viņš bija? Jā. Jā. Viņš arī ir mainījies? Jā. Tā ir tā emocionāls, ir viņam tur šitie, kā saka, bzdiki. Mm-hmm. Bet, saprot jau. Bet skaties, Kara, ja skatās, es tā neuzskatu, man bija vlogs ar viņu, pavisam cits cilvēks, bet tas PPK čatā,
kopumā presē, nu tie visi skandāli, imidžs, nu tas arī, jā, tas imidž, arī jā, izveidojas imidžs pa cilvēkiem. Viņš tāds, nu tipa, es nezinu, yeah. Apvainosies tūlīt karu nekad ar mani nerunās, nu tipa rāspizģais, tur skandālists, un tu viņu kā draugs zini, tas taču pavisam citādāk, pareizi? Nu... Nē. Nē, nu nav viņš, nu tāds, tas rāspizģais. Jā. Nu kā, nu viņam ir savs tāds, nu bzik. Es nezinu, kā to nosākt savā. Bzik! Karsts cilvēks! Jā, emocionāls. Emocionāls forši, nu. Bieži vien viņam vienalga, varbūt tāpēc ar kādam liekas, ka viņš var būt iedomīgs un tā, bet kad tu to noķeri, viņu to... To draiviņu, jā? Jā, tad tu viņu ļoti labi pazīst un viss... Vis, a kā Tamas pie viņa atrada atslēdziņu? Jo es zinu, es domāju, ka nav noslēpums, ka viņi tur ģērbtuvēs Ventspilī, kā reiz tas bija gandrīz sakāvās, tur, bet tai pašā laikā kara, manuprāt, labākie gadi kā reiz bija pie Tamasa. Ko Tamas tādu izdarīja, ko varbūt neprot citi treneri? Tamas jau viņu pēc tam neizmet ārā. Redzi, ir kaut kāds konflikts. Abi divi būtu saprot, ka pašā pār strīpu, un abi divi saprot, ka tas ir, piemēram, jo tas ir futbols un viss. Cits treneris būtu izmetis? Es pieļauju, ka jā, būtu grūtāk, un tad, piemēram, to visu, kas notiek, nu labi, jābūt robežām, bet kas notiek uz futbola laukumu, tev cirreiz jāsaprot, ka tas ir futbolis, treneris. Ārpus futbola laukumu tas ir divas personas. Divas personības, divas personības vienkārši. Jā, un Tamas saprata, laikam, spēja to visu tā. Ja viņš varēja būt tā kā, liekas, ka pam, jā, dusmīgs ir vēl kaut ko, bet pēkšķi pēc tam jau liekas, ka nekas nebija. Nu, tas paskatās Zuntner, pa Tamas un Zuntners, jā. Nu, ka viņi tuši, o, tur... Nu, viņi tur jā, kāvās. Kāvās, pēc tam hopā, tā kā divi palodīši blakus guļ, liepais gultiņā, nu. Jā? Ja, ja tevi tagad Musa Diops, tā viņam vārds ir Diopam? Kur? Diopam. Meisa. Meisa, Musa, jā. Meisa, ok. Ar diviem es uzrunāju arī, es rakstīju slēkam vienais. Mesa? Meisa. Meisa. Jā. Meisa Diops tevi pasūta nahu un nosauc par geju, piemēram. Tu varētu piedot tādu kā treneris? Nu, kāpēc lai tā teikt? Nē, nu tu pasaki, you Morko fucking... Morko redzējis, nezinu. You fucking bastard. Nē, nu kādu emocijās. Tu neskrien atpakaļ, tu slinks esi, viņš uzskata citādāk, viņš pats pasaka, fuck you, Renar, coach, un tā tālāk. Renar, coach. Nu, tu saproti, konflikts ar spēlētāju, kur tu uzskata, ka tev ir taisnība. Bet tu domā, ka mani varētu konfliktu uztaisīt? Aiziet! Nu, man nekad dzīvē nebija ar tevi konflikta, bet, nu, tu, nu, es neticu, ka tu esi tās treneris, kurš... Nu, tas jau var izvest, tevi var izvest. Nē, nu, jā. Neizkrēja līdz galam. Ej, do your job better. Nu, tā nebūs visu laiku. Tu taču vari paaugst. Tu vari paaugstināt, nu, jā. Nu, jā, tu vari jā. Uzbļaut. Bet es visdrīzāk paskaidroju to, kāpēc, un tā, lai tas būtu skaidrs. Kas tu esi? Tu esi tas ļautamīgais tips, ja nē? Nē, paga, man šito labi, vajag līdz galam. Ja ir konflikts, tad, piemēram, iedomājies. Vai tu nevari pat iedomāties tādu situāciju? Tas arī daudz ko pasaka, ja tu nevari iedomāties, ka tu kādu, tur, nezinu, pacel balsi un tev atbild. Manuprāt, tas ir, nu, normāli profesionālajā komandā. Nu, man nav bijis tāda situācija, nu, grūti pateikt. Es mēģinu vispār izvairīties no tāda, lai jau saknē būtu tas viss normāli. Bet, okei, okay, kā tu saki, ka komanda bez konfliktiem ir mirusi komanda? Nu, arī varētu tā teikt, jā. Bet varbūt iekšēnē kaut kādā starp spēlētājiem, tas jau ir labi īstenībā. Jā. Ja visiem ir viss labi, labi, tas nav labi. Jā, es, nu, es par to arī saku. Tā, labs jā, citāts, jā. Jādomā, konfliktus ir. Bet komandā. Renāri, bet no otras puses, piemēram, tu kā spēlētājs, tu esi bijis konfliktā treneri? Nu, tā, ka... Es biju domājis, ka es neesmu konfliktā, bet jā, beigās es analizēju to visu, sapratu, ka es biju konfliktā. Ar ko? Jā. Čehijā. Ja es nebūtu tādā konfliktā, kas nebija konkrēti, ja? Tu esi tāds, esmu tāds, ja? Jā, bet vienkārši, tu kā, tu nisav pala, ja? Jā, un tāpēc arī, nu, kāds... pēc tam aizbrauc uz Ventspili pie tevis. Kāds Kutas? Kas? Kutas, ja? Nē.
Pimpis čehu valodā. Nē, kaut kā citādi. Nu, tad nē. Vienkārši cipa nebija atvērta konflikta tāda, ka viņš teiktu, ka tu esi mironis. Jā. Bet vienkārši ignorē. Cipa. Apmēram, jā. Ja? Bet es arī pats vainīgs tur biju reāli. Tur. Kas bija stāsti? Nu, es... Nedzēju izlasēti... galvu ar čehiem. Nē. Es... Bija izlasē, un es gribēju spēlēt, attiecīgi man likās, ka man jāspēlē arī tur un tā, un tad bišķi tā pa augstu pa sejumu padomāju, un tad attiecīgi es ar tā iegāju tā augstā domās. Nu tā kā par treneru varbūt arī. Un, nu, ka viņš loses, es spēlē izlasē, tu loses, man nevajag sastāvot čehiju čempiju. Nu, ne jau gluži tur loses vēl kaut ko, bet jā, nu, un es saprotu, ka tagad es saprotu seju, nu, kad, nu... Loses reāli. Es vēl skaties, nesen starp citu kaut kur es par šo teicu, ka es nekad dzīvē negāju tur prasīt, kāpēc es nespēlēju. Nu, kas man jādara labāk, manuprāt, nereizi tā nebija. Mm-hmm. Bet tagad es sāku domāt, muš, iedomājies, tu treneris, es esmu tavs spēlētājs. Tu mani neliec sastāvā, nezinu, pieteikumā, tur 3-4 spēles pēc kārtas. Un es pie tevis nepienāku, pat neuzprasu, ja? Ko tu padomāsi? Ka viņš ir profesionāls, ka cipa viņš subordināciju, vai viņam ir pohuju, cipa? Labs jautājums. Ļoti labs, jā, ļoti labs jautājums. Bet pirmkārt, ja tev ir daudz darāmā vispār, tu padomāsi par to? Par to spēlētāju. Nu, redz, vienīgais, ne... ja tu mēģini tā kā, aha, davai paspēlēsimies ar viņu, paskatīsimies, kā viņš reaģēs un ko viņš darīs. Bet pa lielam tu sagaidi jebkurā gadījumā. Vienalga, kas tev spēlē, nespēlē vēl kaut ko. 100% vienmēr katrā treniņā. Un viņš agri vēl tiks. Mais tas bija par Kačēno, man liekas. Pa izlasē un Starkovs. Varbūt kļūdos, bet man kaut kā es dzirdēju tādu, ka viņi izsauca Starkovs. Pateica, ka tu tagad nespēlēsi izlasē. Ir kāds cits, kas spēlēs izlasē. Un kaut ko tādu. Un nu, kāda būtu reakcija reāli kādam spēlētājam. Tas pats kāraši iespējams. Mm-hmm. A viņš pateica, nē, es gaidīšu savu iespēju, es darīšu savu darbu, kad vajadzēšu, būšu vajadzīgs, es spēlēšu. Pasaucu, jā. Un viss, nu, un attiecīgi pēc tam viņš spēlē. Pēc tam viņš gadus 3-4 nomās. Nu, varbūt es kļūdos ar to, bet mājas, ka es dzirdēju kaut ko tādu. Mm. Nu, tā jātieksme. Un treneris arī paskatīsies savādāk. Bet redzi, te bija tā, ka treneris viņam pateica? Nu, jā. Iepriekš. Jā. Nu. Komunikācija. Interesanti, jo man visu laiku likās, ka es tā cienu treneri, es neieju tur kaut ko. Tā, bet laikā viņam likās, ka tu loks esi, ka mēs tur nenāc runāt. Jā, es vienkārši vēlāk domāju, mums vajadzēja aiziet parādīt, tipa, nu, iniciatīvu tā kā, nu, tipa, kas man pietrūkst treniņos? Nu, to bišu, ko es treniņos nedaru tā, ar ko... Asārts viņa iespēja. Es jau tā sapatu, kas man tur nav. Es varu pa bumbu neotrāpīt, ko es varu. Nē, tas skaidrs, tas tu vispār cirvis bija, kā tādi trenē tagad Valmierā, es nevaru saprast. Vēl individuālās trenīts ir, jā. Jā, un tādi mums treneri. A es trešajā līgā tā gēnijas ņēmos. Kā Afrikā rasisms tu bija par tev vai nebija? Nē. Nē. Es iekšā padomāju, tu šeit ratīju, kas ir spēlējis Afrikā. Kompleksa vidušā? Nebija. Nu, viņš tieši spēlē, nē, tu melnajā komandā bija, nu, jā. To bija štumšajā, Ritus Kriauklis bija tajā Cape Townā, tur bija tas Ajax, viņš bija diezgan... Nu, varētu būt, nē, man jau arī bija. Jo tu spēlē Dienvidu Afrikā, vai? Jā. Un tā bija baigā Excel, kas visiem bija. Tur, kur spēlē Ritus Kriauklis, Ajax viņš. Viņš spēlē Ajax, nē, Ivanovs spēlē Ajax. Ivanovs bija. Ritus, man spēlē, varbūt viņš spēlē tur, bet man viņš spēlē Golden Arrows cita. Jā, pareizi. Un tad tur, kur tas Cape Towns, Ajax Cape Town, tur bija sanāk divi brāļi vai divi brālēni. Un tad tas viņam konflikts bija, tāpēc izveidot to otru komandu, kur es atbraucu. Un tad tas prezidents, jā, viņš bija tur niknes visu mēģināja izdarīt tā, lai tas klubs izskatās labāks, foršāks. Un tagad it kā viņš pārspēja to visu, kas tur ir. A kas tev par klubu bija? Kurš? Cape Town City. Pagad tur sanāk trīs komandas vai vairāk? Cape Townā? Jā. Augstākajā līgā divas. Aha. Vēl tur viena zemāka līgā, tur vairākas kaut kāds bija. Bet laba pieredzīte, ja? Jū, tur forši. Jā. Bet tas bija, ko es... Tā bija tas brīdis, viens brīdis, ka tik pa laikam, ka Ritus Ivanovs, tu? Jā. Tas diezgan zubās. Diezgan tādā koncentrā laika periodā diezgan tādā bija, ja? Tas bija kaut kāds aģenti, jums bija viena, vai kāpēc pēkšņi parādījās, ka mūsu bija populāri Dienvidu Afrikā? Turks. Tas bija Zubovs? Jā, tas bija Zubovs atbrauc. Man liekas, ka kādam Turku treners. Tas viss. Turku treners. Viņam patika latviešu spēlētāji, jā. Jo pēkšņi tas bija tas bums. Tas bums bija. Latvieši, Dienvidu Afrikas čempionāti. Ilgu laiku, man liekas, ka bija pauze, un tad tik
kaut kādu 5 gadu vai kaut kas tāds, un tad tikai es aizbraucu. Ja visus jūs Romāns bez Zubovs vieglas? Man liekas, ka... Vai es nezinu, pa viņiem pārējiem. Tev palīdzēja viņš, jā? Jā, jā. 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 Bet... Tu arī tad, dīvainās lietas, dīvainās vietas, labi, ja? Jelgava ir dīvaina vieta, bet tas bija beigās tikai, ja? Bet... Kāpēc dīvaina? Jūs tur esat bijuši? Es futbols spēlēju. Nu, es zinu, jā, nu, viss skaidrs ir. Jelgavnieks, nu, vēsturu nav, viss nobombardēts un tā. Nu, tur nav veca māja, tā ir patiesībā vecā mājā, tā kā tur ir tikai. Nopietni? Jā. Kāpēc? Taču, protams, tas kādu laikā, viss nobombardē, principā. Mājas, tā. Tas ir minimāli, tā kā. Nopietni, jā. Jā, bet nepēc to esi stāsts. Ok, tu biji Dievida Āfrikā, tad tu biji Malaizijā. Tas ir kaut kāds, tas bija tās apzināts lēmums, es gribu močīt pa visu pasauli, kur ir interesanti, kur es tāpat neaizbraukties maukšā futbolu. Starp citu, šis, es neatbildēšu Renāru vietā, bet šis ir arī, nu, ja tu tā domā, es tikai, nu, vienkārši apsveicinu. Man varbūt pietrūka kaut kur drosmes, bija visādi arī varianti. Es esmu tāds, kuram patīk, ir stabili, šeit ir labi, mājas, sieva, bērns, zin kā, Renārs droši vien, ka toreiz arī bija viens pareizi. Nu, draudzene varbūt bija ģimenes, bērni toču nebija. Es domāju, ka ja man nebūtu, es arī paceļotu, nopietni. Ja man liekas, tas ir tā krūta fiška, tur to futbolu, to savu profesiju. Nu, tu vari apciļot nu, reāli, krūt. Denis Romānos vārds, ka viņš bija malā, kur viņš spēlē? Indonēzijā. Nu, arī visi, kas tur ir, viņš tur kāds futbols spēlē un tā. Viņi tur ar Kačānavu ganģu paši vārīja, tu zini? Nu, nē. Samagons, nopietni. Nu, ne, jo tur bija alkohols ļoti vai nu dārgs, vai nu nepie, nu, nu sūdīgi grūti, pieejams, kaut kas tam līdzīgs, un viņi tur uztaisīja to aparātu, un no tur, nezinu, no kā viņi tur taisīja, viņi tur, nu, man ir ar Denisu intervija. No vecajām zeķiem. Viņi tur nopirka sev pērtiki, tos, jā, kā mājdzīvnieku, kur viņš tur bļaustījās no rītēm, un kad viņi viņu atdeva kādam. Nu, tagad, nu tā ir tāda... Bet, man liekas, tas ir grūti. Va tu izbaudi to, nevis visu mūžu nospēlē kaut kur, te pat Lietu, Latvija, un... Pie tā mēs nezinu, to līdz uzprasīsim, es domāju, es zinu, Rītus Krauklis tur bija... Malaizijā. Vienā brīdī mēs spēlējām. Un, nu, cik es zinu, tur arī diezgan okay nauda bija. Cik tu pelnīji? Nu, Vits jau aizmirst. Aizmirst visi jau. Nu, ko, nu, normāli. Nu, bet, pirms tevi šajā krēslā ir sēdējis arī Kaspars Dubri, kurš atzās bija turējis cik pa Vietnama viņa. Nē, es jau pateiktu, pa ko miljonu ko gribēju, piedāvā, bet, nu, tas ir... Nu, ko piedāvā? Tik, ko tu ne nervozē? Trīs dzīvokļi Rīgā ir, znači, normāli? Nav trīs. Trīs nav? Nē. Četri? Bet Āzija, kas tev šokēja visvairāk? Es par kā tu nokļuvu, kādā sakarā? Atkal bez Zubovs vai kas? Nē, tur jau man sakara. Tur es, kad biju Dienvidāfrikā, tad iepazinos ar austrāliešiem, komandas biedriem, tad caur viņiem tur visu izzināju to Āziju, kas, kur, ko. Un tad tā ir parādījies variants tur vienkārši pēkšņi. Man vispār vajadzēja lidot uz Brunei. Un pa, tad, kur tās? Tas ir ar tur pat kaut kur. Turpat blakus, nē, turpat maziņš blakus tās Brunei. Jā, tur tālāk kaut kur, un tad beigās, jā, parādījās, man nekārā jālido uz turiem, bet parādījās man šis variants jau, un šis bija labāks variants, tad es aizbraucu uz Malaiziju. Un sākumā vispār pārbaudu bija jābūt, ja viņiem tas ir svarīgi. Augstākā līga bija? Jā. Kas pa komandu? Tev kaut ko izteiks? Gary Sembilan. Nē, šitā nē. Man tur ir... Nu, Džo Horst tur ir, jā. Tas. Tur tu atceries, vai tu nebija Ventspilī Spānis? Kiko Insa. Kiko es, Insa. Es atbraucu tieši viņu vietā, man saka. Viņš man regulāri raksta, tur prasa kaut kādu spēlētāju. Viņš tagad tur... Viņš tur kļuva par gandrīz vai dievu tajā klubā. Jā, viņam tur ir kā labi gāja. Viņš pēc tam taizemē, laikam arī. Arī kaut kur, jā. Un tā ir tā paralēla pasaule mums, kas mēs jau nenovērtējam, mēs varam iesmīkņāt par to varam, bet patiesībā tur ir un tur normāli viss noteikti. Nē, nu tur, cik es sapratu no visiem, varbūt Renārs man, kā saka, palabos, ka līmenis tur nav augstāks, pat, ot, ja virslīgu ņem, pat varbūt zemāks. Bet tas, kas apkārtas visi, tas ir haids cilvēki, daudzums cilvēki. Stadioni, televīzija, jā? Jā. Futbols kā tāds tur... Nu, re, kur Rīga spēlē par Džohoru, labākā komanda, kas tur reāli viss apspēlē. Nu, tā bija labākā komanda? Jā, labākā komanda, tur stadionā, reģionā tur vispār, viņiem tur tajā pilsētā. Tur Algas?
Nu, es dzirdēju, ka pusmiljons ir vairāk. Es ne, nu, tiešām, bet es tā, tas nu, dzirdēju. Jā, nu, jā. Tas reāli, pa lielam tā skatoties, ir tā pirmajā vietā un tā tālāk. Un, nu, attiecīgi, Rīga viņus tur, mēs katru reizi uzvarēja, jā. Bet tāds, bet tad... kas viņiem pietrūkst? Viņiem tur limits ir? Darba spējas, laikam. Darba spējas? Jā, nu limits arī ir. Tur tikai trīs ārzemnieki varbūt, jā? Kopā it kā pieca, bet trīs no, ne no Āzijas, teiksim tā. Mm-hmm. Trīs kvotas tikai viss. Nu, es tur dzirdēju, ka tur rinda stāvot no tādiem veciem Brazīļiem, Serbiem. Ar vārdiem kaut kādiem, jā? Ar kaut kādiem, nu, pat, nu tādiem, pat mēs viņus nezināsim, kas tur ir kaut kur bijuši un tur... nauda laba un ot, tur uz tām vietām, lai tur tiktu, tāpēc... Tur jā, pensijas valsts, jā? Jā, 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 tā tur skatās. Wow. Jā, jā, tur, es nezinu, tā savā ziņā arī man tā interesanti viss tas sanāca. Tur bija pirms manīm aizbraukuši spēlētāji, un nevienu neatstāja. Man jau arī sākumā pateica, tipa, ka neesi vajadzīgs. Mm. Es jau visu atlidu apakaļ. Tu atpakaļ atlidoji vēl? Es, jā, aizlidoju. Tur viens Ziemassvētki tur. Un atlidoja tieši 2 stundas pirms jaunā gada, nosvinēja jaunā gada, nākamajā dienā, un zvana. Āģents saka, kur tu esi? Saka, kā, kur esi? Es saka, neesi vajadzīgs. Nē, nē, prezidents tev meklē. Es kupenā. Es saka, prezidents... Viņa zina, kas ir kupenā. Prezidents tev meklē. Nu, un es saka, nu, okei, okay, ko man tagad darīt? Viņš saka, kad tu vari lidot? Es saka, nu, kad vajag? Viņš saka, nu, okei, okay, no rīta es tev zvanu un pērkam biļetes. Nu, ja viss līdz galam, viss okei. Okay. Un tad bija, es, nu, telefonu atstājusi, modinātājus 6 rītā vai kaut kas tāds, tāpēc, ka viņam tas laiks savādāks. Jā. Nu, visu no 6 no rīta zvana man, jā, visi, davai, vienos biļeti jau pa dienu, nu, atkal aizlidoju. Kas par pārlidojumu pastāsti? Rīga, pirmais Helsinki? Bija traks pārlidojums, Rīga, Helsinki, laikam, bija, tad bija Ķīna 18 stundas man bija jāgaina, tad Kuolampūra, kopā 38 stundas man sanāca lidojums uz turienu, apakaļ, mazāk. Malaizija, Vietnama, kurā gandrīz netiku. Tāpēc, ka es nezināju, ka vīzu vajag. Tāpēc, ka es nezināju, ka ar automātu nedrīkst. Tad, Rančiks, strēlnieks. Tad Maskava un Rīga. Tā otrais gan bija normāls lidojums. Rīga, Stambula un viss pataisno. Kaut kas tāds. Ko var 3-8 stundas ceļā darīt? Ķīna apskatīt. Es lasu grāmatus. Nē, Ķīna apskatīt. 18 stundas bija Ķīnā. A tu nebija Ķīnā ar mums? Nē. Nē. Tur, tur Dubra pendelis taisīja vai kas? Nē, nē, tu es neiesi tu pendelis. Dubras nebija. Un Stafjeva pēdējā spēlē. Kaut kas vēl likās. Bet to izgriezīt. Cik ilgi tu biji tajā Malaizijā? Pus gadu kaut kāds. Kāpēc tikai tikai pus gadu? Trauma dabūja. Un tur visu viņam visu uzreiz momentu. Kā trauma tā? Trauma. Nu jo vieta, jā. Tikko kā transfera laiks atvērās. Visi, reāli, nākamajā dienā skatās citu centrā, es saku. Maksā uz priekšu kaut ko, nu, par līgumu? Laušanu? Jā. Nu, tur bija jāpacīnāt višķi. Man jā. Tur, jā, sākumā tur ir kā kaut ko tas prezidents, tur tā kā laip un laip, beigās jau, kad man neapmierināja to, ko viņš saka, jā, tad bija tā, ka viņš jau tur saka, es tev deportēšu, tu nesaprot, kas un kā, un šitā, jā. Jā. Man bija jāpacīnās, teiksim, tā morāli. Bandīti arī, jā? Nu, iespējams, nezinu, nosacīt, nezinu, bet, nu, bija kaut kāds tur arī saistīts ar valdībā kaut kādu politiku. Kā pasāst bišķi par situāciju Jelgavā, ka principā, tu jau Jelgavas gulbīt dziesmā trāpīja viņiem. Galvēs? Jelgavas gulbīt dziesmā trāpīja bišķi, jau, nu, tā kā Jelgavai. Nu, Golubjava? Nu, tu bija Golubjava, jā. Es esam. Nē, tu bija... Gulbja dziesma. Nu, gulbja dziesma. Tā kā principā, kad... Nu, arī tas pats. Nu, jā, gulbja dziesma pasveic senāk. Nu, kad Jelgava jau lēnām gāja uz beigām, tā kā es teiktu. Es kā Jelgavas fans tā laika. Tu zināji, jā. Es nezināju, bet es jutu. Kā bija, tu nokļuvi Jelgavā tagad pēc tā visa? Kapteins uzreiz. Kapteins Renārs, jā, nu, skan labi, vai ne? Kad bija atmest ar komandā, kāds Pahars ir kā treners? Komandā atmosfēra bija laba, nu trende Pahars prot tādu labu kolektīvu veidot. Viņam svarīgi bija, simbā, kāds ir kolektīvs. Un. Varbūt vienīgi, kad kaut kāds, nu, bet tas ir normāli, kad spēles mums tur negāja sākumā, nu, ne sākumā, sākumā kaut kas pēc. Nu, Maldiem negāja spēle taču. Kam?
Maliņam nebija spēle. Nu, kaut kas jā, tur bija sanāca kaut kādas ziepes, bet nu gadās, gadās visiem. Arī man ir bijis. Mēs zinu, zinu, zinu. Nē, es vienkārši... Tu to tu zini, jā? Nē, es atceros to stāstu, ka es tur... Nu, es kā Jelgavas fans man bija tāds, ka... Tas bija tas, ka Germans vārtos bija, vai ne? Jā, jā. Un ka pirmās, nezinu, 6-7 spēles, un nu, tur kādi daudz, nu, tur nu, bija. Kaž, un es tās te vadībai prasu, kāpēc, nu, viss ir Germanam, bet, nu, kāpēc viņš vēl ir vārtos? Kāpēc? Un, ka Pahars to teica to frāzi, ka, nu, jā, nu, bet ja mēs viņu neliksim vārtos pēc šīm lažām visām, jā, viņš vispār sabruks. Nu, jā, pēc Batis jau bija psiholoģiski, man liekas, problēmas kaut kādas, nu, grūti tā kā, jā. Mm-hmm. Un, ja pēc šīm lažām viņu noņemuši nost, tad, nu, tas ir čau vienkārši, nu, tāpēc viņu turpina likt un... Nu, to es tā nevaru pateikt, nu, kas, kāpēc... Kāpēc tā un... Bet kā, viņš ir pakaļs psihologs, ja tāds inteliģentais tips, jo liekas, viņš ļoti inteliģents no malu, nu tā es nezinu, nepazīstu viņu tā, nezinu. Ļoti inteliģents tās, kluss un inteliģents. A kā ar viņu strādāt, tā kā nav psihais variants? Nē, nu ir brīžiem jā, kad viņam, bet nu es saku, kad tur gāja viss tā, kad neiet vienkārši tā komandai, nu tad es domāju, ka tas tad būtu bija kaut kādas tādas brīžas, kad... Tu par savu Jelgavu? Mhm. Jā. Tā vacēla toņa, jā, un tā. Bet par tā, nē, visu laiku bija nu, foršas attiecības, joprojām. Tu biji kapteinis. Jā, jā. Nu, nē, foršas, viņi bija darboties. Kur tu redzi sev pēc 10 gadiem? Renārs Roda. Ko tu dari? FKPPK asistents trenere. Varbūt? Nu, trenē. trenē, ko tu trenē? No to Sievietes. Es nezinu. Kāpēc es... nē, kāpēc nē? Nu, nē. Sieviešu futbols ar kādiem patīk? Nu, ar kādiem, nē, ar kādiem lai patīk. ar kādiem patīk sievietes šeit virsrakst. Klau, nē, nu, davai. Nē, nu, nē, man, es nevarētu, laikam, ar sievietēm. Bet vienmērķis virsrakst ir... Nezinu, bļaut vēl kaut ko, es nezinu, kā, es nesaprastu, kā tu par... Bet tā mērķis veču komanda virslīga, vismaz virslīga, ja? Nu, jā. Jā. Divas lietas, par kurām es vēl gribu parunāt, ir viena tavējā par arotbiedrību, par īriju. Pastāsti, nu skaidrs, atbildi uz jautājumu, kāpēc mācies īrijā, jo tu tur spēlē un sāki laikam, jā? Arī? Jo tu saka, set piece, nevis biļē. Iemes, kāpēc? Jā. Man gribējās reāli kaut ko citu. Kaut kāds cits zināšanas reāli, nu, pilnīgi no citas vietas, citi cilvēki, citi kontakti. Palas Šlester priekšvēlēšu navijas, tur ir tādas citas zināšanas. Neklausies, to neviens nesam. un, nu jā, un tad bija iemesls, un nebija arī, piemēram, tagad zāle nebija viegli tikt. Bija visi tie iestāja eksāmeni, un viss kaut kādu papīru bija jāpild, lai tiktu iekšā. Mm. Pēc tam tev tur vēl bija intervija, kas un kā tev bija jāprezentē attiecīgs tur mājas darbs un tā tālāk. Un tad beigās dzirdēju, pateicu, kaut kādā 160 kaut kas tāds treneriem uz 20 vietām bija pieteikušies. Jā. Normāli. Jā. Kā ar angļu valodu, tur taču nav tā mūsu angļu valoda. Nu, pierodi. Pierodi. Jā, sākumā, nu kā, kad es vēl pats īrijā spēlēju, nu cik nu spēlēju tur biju, tad ģērbtu vēr, ka treners stāsta kaut ko. Nu, reāli, nu neko nesaprotu. Angliski runā, bet es neko nesaprotu. Tad savā tajā. Jā, un beigās viņš kaut ko saka, nu saprati? Es saku, nē. Es saku, tā nav angļu valoda, viņam teica. Man ir angļu valoda, viņam nav. A ko viņi... Tieši īri viņi galotnes nerunā vai vispār vārdi citi viņiem? Nē, nu viņi Nē. Savādāk izrunā tos vārdus. Nē, es tev saku, Ešvords, Pols, mm-hmm. Rādiet tos visus dialektus, skotu, īru. Tie ir traki. Un skots vispār mājas. Man liekas, ka pats trakākais, viņš pats teica, ka viņš pat nesaprot, ir velsieši. Velsieši, jā. Velsieši, jā. Kad... Nē, ja viņi velsieši valdā runā, tad tu visi čau. Tu jo tuvāk Dublinai, jo normāli. Jo tur, kur bija tā Waterford, kuras bija tur pie Korkas, nu tur bija tā, ka nu, es ar Čāli numuriņā tur mēs pirms spēles, un viņš kaut ko runā, nu es nesaprotu. Nu, es viņam tā arī saku, es nesaprotu, ko tu vispār stāsti. Saku, tu var mierīgāk, nu, lai saprastu vispār. Skonto palika parādā. nu, tas jau skaidrs. Arī. Cik? Cik? Ja mēs pierakstam, mēs vācam vienkārši lielu grāmatu. Bija tā, ka kaut kādi, ja es varētu
to, kas bija oficiāli rakstīts papīros. Nu, tā, bet cik tev solīja? Bet solīja neko. Ne, jo man tagad ir pierastas pie tā, ka tev papīros ļoti maz un tev soli daudz, ja? Nu, jā. A, tad bija kā, tad bija tā, ka papīrā bija daudz, bet solīja neko? Nē. Papīrā bija, kas bija papīrā, bet vajadzēja būt vairāk. Nu jā, nu. Jā. Nu, un nebija nekas tas, kas papīrā. Nē, kas bija? Bija papīrs. Papīrs bija, jā. Tagad Kārlis Villerušs bija jau toreiz konto? Arī tad bija, jā. Ko bija tagad? Visi, nu, tu tagad vari uzprasīt, viņš taču pie jūs tur kaut ko. Es viņu īsti nevis redzēs, tikai tribīnēs, tā un pēc tam bildēs. Pamāju viņu ar čeku. Hei, čau! Jā, visādi kaut kādi man tur papīri un tam vienīgi. Ceri dabūt naunu? Lai tā kāds cer tikai ļoti vēl. Paga, par īri, tu ar savu skonto, Aivars, kā vienmēr, man arī uzrakstīja, to viņš man atgādināja mums klasiskā rubrika skonto parādā. Tu saki, ka kaut ko jaunu, bet tu jau šeit nemācījies, un tu nezini, ko šeit mācā. Un, nu, salīdzināt, bet, nu, droši vien, ka runājies ar citiem treneriem, kas mums te notiek, ir kaut kādas tādas, tavuprāt, lielākās atšķirības, varbūt, redzēt, piegājienā vai kaut pilnīgi, ko? Pilnīgi es varētu pateikt, ja es būtu mācījies. Es saprotu, bet... Bet es, tā, kad es reiz uzpresu, tad tā pieeja, laikam, kā vispār tos treniņus vada. Kad mani, piemēram, vērtē, tad man jābūt pirmkārt tām vispār secībai kaut kādai. Viss sākās ar to, ka tev tas ir uzdevums, ko tu tur gribi, lai sanāk. Tev jāparādz maketa, jāprezentē, cik tev ilgāk laikā, tu nevar būt pārāk ilgs, cik tur tās minūtes tur jātur viņi dod. Prezentācija, tu domā? Vispār sākumā tu telpā prezentē, visi treneri priekšā, jā. Jā, to konkrēti. Pēc tam tu uz laukumu spēlētājiem, kur tu nezini, vispār nepazīst, tev vienkārši iedod kaut kādus. Lai viņi saprotu uzdevumu, vai tu vispār uzdevumu esi izpildījis. Viņiem saka objektīvi, latviski uzdevums. Jā. Nu, treniņa uzdevums, nu, attīstīt, nezinu, pretuzbrukumu, nu, nezinu, jā. Bumbas kontrolu. Bet viņi, pretuzbrukums kā tāds, viņi nepieņems tā. Piemēram, viņiem būs tā, skatās, kur tu pretuzbrukumu gribi, ja tu spēlē pozicionālu uzbrukumu tagad, tad tu attiecīgi tev būs otrs pārējais aizsardzību. Tas ir pretuzbrukums. Tad tu trenē pozicionālu uzbrukumu ar principu, ka tev jāpāriet uz aizsardzību. Nu, tad tas iet kopā. Vienkārši pretuzbrukums tas nedar. Okay. Tad Pienes. Attiecīgi visas, kā tu tur to dēli turi, jā, kā tu tos konus visas, nu, tas fiškas, jā, tur kustini, kā tu runā, kā tu to paskaidro, cik tu ilgi, ja kā es jau teicu, pēc tam uz laukumu, jā, cik tu ilgi ļauj viņiem tur to visu... Aptvērtie. Jā, pēc tam, kad tu apstādini, kad tu apstādini, kā tu apstādini, kā tu runā. Ja tu viņam iedod atbildi, tad tu visi jau esi tā kā jau mīnusā. Tu nedrīkst dot atbildi. Tev vienmēr jājautā viņiem kaut kādi jautājumi, piemēram. Un nevis ar tā, lai viņam atbūtu atbildi jā vai nē. Jā, bet lai viņi paši domā tā kā. Jā, nu pedagoģiski. Pedagoģiski tev bija vajadzība likt tiem cilvēkiem, teviem futbolistiem domāt pašiem. Jā, jā, jā. Ar psiholoģiju, vot man par šo interesanti. Ko par to stāstīri, nu, kā tagad mēs bieži dzirdam, ka trenerim jābūt labam cilvēku menedžerim, tīpa psihologam, jā. Saprast par to kaut ko stāsta tādu interesantu? Vai vairāk tomēr tikai tādas futbola lietas? Nē, tur nāca, tagad bija, es pat tagad nopēju grāmatu, tas, kad bija pēdējais lektors tieši atnāca, tā kā viņš bija vispār tas īra futbols gaelik tāds, tur rokām ar kājām spēlē, tur tā kā tie regbi bija stabi un vēl futbola. Kā? Gaelik. Un tad viņš bija sāka tur, tā viņš no underdogiem kļuva pa čempionu ar komandu, un viņš pārgājās futbolu. Mm-hmm. Viņš bija pēc tam Celticā, Ķīnā, Amerikā vai kaut ko. Es tādu nepazinu. Celticā ir galvenā? Jā, bet maiz, ka viņš nebija galvenajā, viņš bija akadēmijā vai kaut kā direktu, okay. Kaut kas tāds. Un tā viņš tur, jā, viņš tā kā no psiholoģiskās puses piegāja. Un tas bija baigi interesanti, jā, stāstīt. Kas un kā, kādi spēlētāji tipi, kuriem ir pa lielam jāpaceļ balss, lai nu, tā kā uzmundrināt, kuru vajag mierīgi. Jā. A kā tu to vari saprast? Nu, ir tev skaidrojums? Nu, to bišķi labi, skaidrs, ka uzreiz pirmajā reizē es nesaprotu Aivars vajag uz viņu bļaut. Nu, to bišķi tev jāvēro, jāpēta, kā tas notiek? Nu, attiecības jāveido, jāizpēta viņš kas un kā, jāvēro, piemēram,
ir, kā viņš stāstīja, ir spēlētāji, kas dara darbu, jā, izpilda uzdevumu. Viņi jāmotivē ar trofejām, vēl kaut ko un tā tālāk. Un ir egoisti, kurus jāmotivē, piemēram, jā. Ar individuālām balvām? Individuālām balvām, bet vēl labāk salīdzināt. Nu, tā kā... Pasties, nezinu, Rīgā ir Kendišs, kurš sit tur 6 gols. Jā, piemēram, vot tu tajā pašā pozīcijā. Nu, attiecīgi, tu gribi, lai viņš vai tu? Bet, nu, tev jāprot jau pašam visu to izdomāt. To visu. Interesanti. Jā, un ir spēlētāji, kam ir, piemēram, jā... Tā kā jau, nevis jāuzbļauj viņa virsū, bet tas viss jāmotivē, jā, kas tur ies un lauzīs durvis. A kurš Valmierā ir galvenais egoists? Raimonds? No pirmajā komandā es vēl tā nevaru saprast. Jā. Dublēros es apmēram, jā, es saprast. Nu, pasaki. Jā. Kurš egoists? Kaut kūsa? Nē, to es vēl neesmu sapratis vispār. A kāpēc? Paga, bet viņš ir, jā, tas... Ugandieti. Jā. Jā. Nu, viņš ir labs? Mums stāstīja, ka viņš tur ģeniāls spēlētājs. Kas stāstīja? Kaut kur dzirdējām, vienmēr bija tāds, es viņu es to, ka kuzu, kā es pats redzēju, ka viņš parādās Valmierā. Fantasy, es viņu biju idiots, fantasy nopirku. Ar dublieriem varbūt arī fantasy. Jā, jā, jā. Es gaidu kāds trīs kārtas, vai šeit esmu viņu, super lēts, es neju, labs un lēts. Un tad spēlē tāds sistēma Valmierā, es nu, nebūs, šogad nebūs, aizmirst, nu, es izmetu viņu ārā. Nu, kurš egoists? Nu, pastāst. Tas taču, tas nenozīmē, ka viņš... Tas ir laba īpašība egoists. Es gribētu būt egoists, kad es spēlētu, tu taču zini, es nebiju egoists. Nu, tas pats Kaušels. Ilūkstietis starp. Jā, viņš tāds egoistisks, jā, jūtams. A no kurienes? Un kā, viņš agri aizbrauc uz to Nīderlandi. Es domāju, ka Latgale egoista nav vispār. Tur mēs gatavi atdot pēdējo, bet viņš, man liekas, tur tajā Holandē kļuva pa tādu. Man nu, es nezinu īsti, kas un kā, bet, nu... Bet ir viņam kaut kas jāiekšā? Kādā ziņā? Futbola ziņā. Jā. Ātrums? Nu, ir ātrums, bet es pagaidā vēl nevaru saprast, cik tas viņam ātrums ir. Bet viņš ir tāds, nu, es viņam pats jau esmu teicis, nu, jaudīgs futbola dotības ir. Ar ko varētu salīdzināt, nu, no šīs virslīgas, piemēram? Neņemam tur zvaigznes Champions League. Nu, spēle stilā dotumos ir tas? Grūti. Grūti? Jā. Nu, unikāls. Ajāra Kroli salīdzināt. Citādāk ar visu? Jā, es varētu teikt, jā, savādāks bišķi. Krolls tāds, jā, tāds meklē. A Krolls ir reicīgs vai nav? Nu, es saku, es manā viņa tāds nav bijis vēl tāds baigies kontakts. Viņš jau lielais pirmā komandiena. Jā. Nē, visi puiši baigi forši tādi draudzīgi, visi, okei. Okay. Fals kāds spēlē? Fantasy jāspēlē. Trenējās? Jāiet gulēt? Kas tas bija? No mēram. Bez 5-12 jāiet rāliņš. Renār, L izmērs. Drīz vai tas M? Ir M. Nē, es jokoju. Nemaksā? Arī Valdērā? Nē, viss kārtība. Nē, L izmērs, drīz vai tas M. Vienkārši narkoties sāka, tāpēc. Dāvaniņa tev! Ceru ieraudzīt soctīklos vai arī treniņā par pāris kausiem mērķā. Kāpēc ne? Ja? Un Aliņš? No mūsu... Draugi jau Sirius? Draugi, jā, Sirius jau mūsu kuru raidījumu atbalsta. Vietējā. Labs, šis mazais. Reti, kurš zin, bet šitas ir tās mazais tās kraftinieciņš. Sirius. Garšīgs. Un tev... Tavai rokai. Tavai rokai būs jāvalk. Ko mēs izspēlējam, Aivar? FK PPK šāls, kurš nav latnāpuši. Davai izspēlē FK PPK šāli. Komunas. Arī, jā? Nā, tad otrā. Ok. Tev vairs nav tik interesanti. Tad nav tik interesanti. Bet mēs bijām viesi, mēs nerabījām, ko tu savīrši saka. Futbola komunas PPK šālē. Labāka, skaistāka nekā Valmierai. Ne. Nu, labi. Izvēlas lūdzu. Neskaties. Nedrīkst, jā. Tur daudz Valmieriešu. Nopietni? Tur daudz tieši no komandas? Arī no komandas tur ir. Ko tagad vērt vaļā, jā? Jā, un lasi. Kristaps L. Liepa, vai? Kristaps L. Kristaps L. Nē, Liepa nebija mums. Paga, Liepa Valmierā? Nē. Nē, Liepa Čehijā. Čehijā. Kur Mārcis Ērglis?
Vācijā. Vācijā. Kristapēl apsveicam futbola komunas pa pāris kausiem BetSafe viena no pirmajām. Vēl silta. Paldies Patreoniem, starp citu, jā. Milzīgs paldies Patreoniem, paldies par tiem, kas varam mums bija pagājuši trešdiena mūsu pasākumā ārprātīgajā. Kas būs realitāte tikai rītā, ja? Paldies Baibai ar Jāni, kur arī mūsu tajā... Jā, paldies Baibai Jāni no Lauva salas, kur piedalās arī mūsu ārprātā. Paldies BetSafe'am, paldies visiem Patreoniem un vispār visiem, kas mums palīdz ar šo ārprātu, jo, kas saka, mums ir čupa un viņi vajag kustināt, un mēs to darām. Līdz septembrim būs jautri. Par arotbiedrību, Kristiāna. Jā, man bija tāds, ka parādījās ziņās, ka, nu, toreiz, kad bija tas haismas, Daugavies par šeit ciemos bija un tā, un tu visi, gorkš, Daugavies, arotbiedrību, tu visi. Mēs arī visas tur tā aizstāvies, man uzdīk būs. Tas pāris preses savējais bija. Un ir pagājuši, ko nezinu, cik... Divi jau gadu. Nu, gan drīz vai, ja, pusotras. Ok, gads točna. Nē, divi. Divi. Un nekas nav, es neko neesmu dzirdējis par to. Tas ir apstājies, vai kaut kāda kustība, vienkārši, varbūt viss notiek, bet klusām, bet kā tas... Viss kustās klusām, teiksim tā, arī tagad mēs, kad... Tu darbojies? Es mazāk tagad bišķi darbojies, tāpēc, ka, nu, man ir... Tev ir darbs, jā. Jā, jā, man mazāk sanāk, bet par tiem koplīgumiem, jā. Ko tagad arī Kaspars bija nesam bija kaut kāds ievies nedēļas. Jā, teic. Bet tur par vispār, par visu sportu bija, ne? Ne tikai par futbolu. Es, man liekas, ka tur vispār bet bija kā par sportistu. Bet, jebkurā gadījumā mēs bijām domājuši tieši futbolā. Piemēram, arī, es, kad biju Malaizijā, man, es varēju aizsaisīt tām acīm parakstīt. Jo, visiem ir standarta. Jā, viss kārtībā, viss forši. Tur ir simts cilvēki, izšrekojuši, ka tur visi kārtībā, tevi ir tāds, nu... Jā, nu tur ir tas koplīgums, nu iespējams, ka tur ir tas FIFA Pro. Tu biji vietējis FIFA Pro un varbūt arī viņi to visu to izveidoja. Tak tu mums tagad ir FIFA Pro vai nē? Jo toreiz, kad es, man arī piedāvāja, un toreiz tur bija ilgi gaidīt, man nebija laika ar to visu nodarbot. Jā, nu tur viss kaut kas jāaizdara, lai tur tiktu, un tad tur... nu, pat druskai jau... Tur jāgarantē, bet gribēšu, tur jāgarantē līgumi, nu, spēlētāju daudzums. Kur ir varot biedrībā. Es atceros, es biju. Bet kā ir, ok, divus gadus jūs darbojaties tā kā. Šī kustība notiek. Vai ir vērojams izmaiņas par to, kā bija pirms diviem gadiem? Un kā ir tagad, gan no spēlētāja puses, gan no kluba puses? Jo toreiz sākumā atceros bija tas topiks par to, ka, nu, principā nav gatavi sadarboties klubi. Viņiem nevajag šādu arotbiedrību, bet šakarē viņiem bizīti un ko jūs darat vispār? Nafik tas ir vajadzīgs. Tā arī būs. Vai kaut kas ir mainījies šajā ziņā? Nā, mēs tagad vairāk, piemēram, konsultējam spēlētājs, izglītojam un tā tālāk, bet... Nu... Sāpīgs topiks? Kādā ziņā? Nu, vispār globāli, bet sporta. Nu, jā, nu, spēlētāji jau tādi kūtri, nu... Arī es pieļauju, ja, ka tajā brīdī, kad es biju pat ārzemēs, ja, un tad es nezinu, kur es pirmo reizi trāpījos uz FIFA Pro. Es jau skatījos uz viņam arī tādu šķību atstāvumu, kas tie tādi, kāpēc man kaut kas saistīt, kaut kas jāparakst. Nu, man liekas kaut kas likās. Tur kaut kas jāmaksā varbūt. Jā, bija jāmaksā, man liekas, nu kāpēc, priekš kā un tā tālāk, jā. Un es pieļauju, ka tas pats, jā, un... Bet ir vērsušies attiecīgi, jā, varbūt tādi spēlētāji, kas ir tuvāk zinā, nu, kas pazīst mūsu un arī varbūt, kas netika ļoti pazīst, bet ir sanāc, kam palīdzēt, ir sanāc, kam, piemēram, lai neparakst kaut kādu līgumu, jā, ar, piemēram, no līgums tur bija interesants, jā. Kurš spēlētājs? Nedrīkstēji? Nē. Nu, pār, kas tad ņēmās ar šiem, tad tas tur, nu, mūsu intervijā viņa Zalaks? Zalaks, Jaudzams. Tie bija, jā, divi aktīvākie. Tie bija divi aktīvākie, kas bija no kas. Kur Zalaks? Viņš mums nodarētu trešajā vēl. Viņš Dinamo Rīga, man liekas, spēlē. Nē, pagalaks. Jā. No, tā kā... Jātrenējās vismaz reizi nedēļā. Jā, nu. Bet tu vispār tici tam, ka tuvākajā nākotnē... Var šo vidi sakārt, jā, kaut kādā veidā. Es biju ļoti tāds pesimistisks. Es vienmēr tāds esmu... Kad ar mani runāja par to lietu, es saku, bet, es pats sevi zinu, tu pat, ko tu teici, es nekad, nu, 25 gados tev līgums ir. Vienīgais reāli, ka kaut kas notiek, un tā dēļ, jā. Es nezinu, krieviski ir pakažarinī pituk, jā. Kā saka. Tā, es nezinu, bet lai. Kaut kāds pituk. Kamēr ceps gailis. Jā, nevis cept. Cept. Nē, bet jā, cept. Nu, žarinī. Es nepareizi pateicu, es neesmu krievs. Nē, es nu sapratu, atvedībā, mums arī tipa ir teātru. Latvijas arī darbinieku savienība, ja? Nu, viņa ir tā kā, viņa kaut kas tarifs nosaka. Aizstāvēja kādreiz?
Ne, un, un pēkšņi es it kā tur vajadzēju, un būs, es tur tā labi parakstos, jā, davai būšu. Un tad atāk vēstulē par to, ka nu, ir biedrnauda jāmaksā. Kas ir kaut kāda tur... Iet jūs divs, bre! Nu, tur, protams, nu, nekā straks, bet nu, kaut kāda tur procents, 0,5% no ienākuma tā gada, tā kā, ja. Un es domāju, pagāju, kāda man no viņas jēga. Nu, domāju, nu, tā reāli, tā kā. Nu, sportā jūs tur vairāk apiši, tā kā, man liekas. Jūsu vizītī neapiši neviens? Nu, pat japisies, ko tur izdarīs, tā kā, nu. Nu, kā, tāds piedāvums atnāca reklāmas. Nu, nezinu, man bija tā, ka bez tam, kad Tērā Savienības kongresā kaut kādā, man teica, esi labi kvorumu, un kad izvēlēja kaut ko, man nepajautāja viedokli, man bija tāds, ka nu, nafīgi, nu. Bet arī tas, ka... Mums nav biedra naudas tagad. Un kāpēc, iešu, biedrs, kāpēc man, kāda man to... Cik ir dalībnieku? Kāda jēga no tā man ir? Es nezinu. Dalībnieku, cik ir spēlētāji? Ap 100 ir, jā? Visi vietējie vai legionāri arī ir? Vairāk vietējie. Vairāk vietējie, jā. Bet tu jūti, ka mainās kaut kādā veidā vismaz tā sapratne no šiem te futbola funkcionāriem, tādi kā mani, piemēram, kā kluba ģenerāla direktori, ja, kuri... izdari vēlreiz tā. Kā mani kā kluba ģenerāla direktori, ja. Vai mēs saprot pretīm nākošāk jums, ja nekas nav mainījies? Nu, redz, mēs teicu jau sēžam, redz. Nē, nu labi, man tikai vēlreiz spēlētās, ka mēs maksātu, tā kā viskārtība. Tikai treneriem? Tiemžēl, nē. Mums nav ko. Mainās? Nu, pat ruskā visas. Lēni. Grūti, grūti. Man liekas, ka nu, vispār kopumā mēs jau šeit runājām par visiem Netflixiem. Mums cilvēki pieraduši un nevis... Torrentos. Es arī tāds pats esmu priekš, kam lieku reizi kādam maksāt. Kaut kā jau tiksim galā. Jā, tas, man liekas, tā paiet, jāpaiet laikam, jāiet, ka Renārs pastāst Ozoliņam, rupji sakot, nu, spēlētājiem, ka... Nu, principā, jums... Jā, žigājās viņus. Principā, jā, es domāju, jā, ka jums arvabiedrībai vai vienu veiksmīgu keisu. Nu, tur jau, tur jau mēs... Bet publiski veiksmīgu keisu, ka jūs esat reāli palīdzējuši atgūt vai neizmaksāt algu vai ko tam liedzīgi, tā kā mēs pēc traumas. Un ja tas būs publiski, bet tas būs publiski, ja būs publiski, tad ir citi spēlētāji sapratīs, ka tam ir jēga un ka tas reāli palīdz. Šobrīd ir tāds, man liekas, nu, tipa... Manuprāt, jums vajag, tas ir, nu, diemžēl, tas tā strādā. Public case vajag. Davai izdomājam kaut ko. Mēs varam kādu izmest no komandas, nezinu, Daugavā iemest. Daugavieti. Ko? Jā, seriālam sižets, jā. Daugavieti izmetiet. Pats ar seju ņemsies. Daugavieti zemesargs visu kārtībā. Viņš ir, jā. Ar ūsām. No, viņš tur sēž bāzēs. Viņam mācības kaut kādas. Bāzēs, jā. Zem, cerams, ka ne zem raketā. Nē, nē, visu kārtībā viņi spēlēs pie mums. Renār. Nu, ko, nu? Šī bija vairāk tāda profesionāla saruna par tiešām par treneru psiholoģijas tēmām. Divi treneri runājās. Divi treneri sarunājās, es te asistēju pa vidu. Bet tiešām, paldies, ka bijāt ar mums, ka esat ar mums. Šis ir Renārs Rode. Apsolu, ja jūs Renārs satiksiet kādā klubā, satiksiet. Viņš būs tikpat kluss, mierīgs un harmonisks. Un patiesībā, kas trūkst cilvēkiem? Miera un harmonijas. Tā kā mēs izvēlētam to, kas jums šobrīd trūkst. Miers un harmonija, Renārs Rode. Renār, es gribēju tev novēlēt. Es redzu, tu to nesaki skaļi, tu esi mierīgs, bet es jūtu, ot, dzeltenais galds, es jūtu, kā tu, kāds tev ir mērķis, kā tu ej uz to mierīgi, bez, kā saka, bez skaļiem saukļiem. Bet jūtās tas, ka tava gribēšana, tavs mērķis un lai tev izdodas. Jā. Tomēr PPK galvenā trenera asistenta amats ir ļoti labs. Kā es gribētu teikt ar vārdiem šādiem beigt visu šo sarunu? Renārs Rode katram un katrai. Wow. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākamo otrdienu. Sekojiet FKPPK komūnai spēlēm. Tiekamies stadionos. Tērvete Saliņš. Un tev vinnēt to pirmo līgu. Bet nekur netik tālāk. Jā! Ar tā, čau. Čau, čau.